Re, viss ēters ir te! Un izrādās, ka Salaspils ir pilsēta, kas, izmantojot saules paneļu šķeldu un pavisam nedaudz gāzi, spēj nodrošināt zemāku siltumenerģijas tarifu kā daudz citas Latvijas pašvaldības. Tieši tāpēc uz Salaspili mācīties brauc gan speciālisti no citām Latvijas pilsētām, gan no Lietuvas un Igaunijas, arī no Mongolijas. Bet kā ar pārdomātiem risinājumiem un mūsdienīgām metodēm iespējams samazināt siltumenerģijas tarifu, to uz Salaspili devās skaidrot mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Salaspilī siltumenerģijas tarifs šobrīd ir ap 80 eiro par megavatstundu, kamēr daudz kur citur Latvijā tas pārsniedz 100 eiro robežu. Pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā tarifs Salaspilī gadus vārstījās no 49 līdz 55 eiro. Šāds stabils tarifs bija iespējams, ja uzņēmums Salaspils siltums jau pirms vairākiem gadiem ir pārgājis uz modernām tehnoloģijām, diversificējis riskus un izmanto atjaunojamos energoresursus siltā ūdens un apkurs nodrošināšanai pilsētā. Tas ir jautājums par to ilgtspēju. Ja mēs runājam par to iepriekšējo periodu, protams, ka mums bija nedaudz augstāks tarifs. Viņš bija vidējs, bet viņš nebija no tiem zemākajiem tarifiem valstī. Bet, nu, te ir tas stāsts. Pietika atnākt vienai apkuras sezonai ar būtiskām izmaiņām kopējā tirgu, pacelties gan šķeldes cenai, gan gāzes cenai. Un mēs redzam tās sekas, nu tad vienā apkuras periodā faktiski viss tas, kas iepriekšējos gadus tika it kā ietaupīts ar lētāku resursu, ir samaksāts vienā vai divās apkuras sezonās. Salaspils šobrīd kļūst par pilsētu, uz kuru brauc mācīties citu pašvaldību pārstāvju, arī kolēģi no Lietuvas un Igaunijas un pat Mongolijas, lai izzinātu, kā atsakoties no dabas gāzes, efektīvi nodrošināt siltumenerģijas ražošanu. Aptuveni 20% no siltumenerģijas saražo saules paneļi. Tikai decembrī un janvārī saules enerģija klimatisko apstākļu dēļ netiek izmantota. Saules kolektori, viņi savāc siltumenerģiju pat tiešo nepārveidojot viņu elektrībā. Un ja es vienmēr salīdzinu tā, ka ja laukos ir tāda melna ūdens muce redzēta vasarā, kas dārzā stāv, dārza malā, un vakarā tu var ieiet un nomazgāties. Un tā melnā mucā ūdens sasilst. Mums ir faktiski pilnīgi tas pats, tik tā mucas virsma izrullēta ir pa zemi, kas ir vairāk kā 6 hektāru. Tur plūst šķidrums, kas no tās tumšās virsmas savāc tos saules starus ļoti ātri un efektīvi. Tas viss tiek novadīts akumulācijas tvertnē, jeb lielā mucā. Pa dienu uzsildītājs no lielās mucas vakarā nonāk cilvēku mājokļos. Aptuveni 70% siltumenerģijas saražo kurinot šķeldu. Siltums tiek iegūts arī no dūmgāzēm, kas plūst pa skursteni. Dabas gāzes apkurs nodrošināšanai tiek izmantot tikai pīķa brīžos, kad gaisa temperatūra ārā pārsniedz minus 10 grādus. Ja mēs paskatāmies visu to 100%, tad mums sastāda dabas gāze zem 5% gadā. 24 stundas diennaktī tiek uzraudzīta siltumražošanas sistēmas darbība. Operators redz to, kas notiek katrā Salaspils ēkā, kas pieslēgta centrālai apkurei un ūdenim. Katram patērētājam ir siltumskaitītājs. Katru siltumskaitītāju mēs redzam attālināti un ik pēc 20 minūtēm tiek nolasīti siltumskaitītāju dati. Mēs redzam gan temperatūras, gan jaudu, gan plūsmu, gan arī mēs redzam, ja ir kaut kādas nepilnības. Ja redz, ka kādā ēkā kaut kas nav kārtībā vai tajā siltums tiek tērēts neierasti daudz, operators sazinās ar apsaimniekotāju, lai mājas apkuras sistēmā tiktu novērsta tehniskā problēma. Pašvaldībā norāda, stabilo garantēto apkuras tarifu dēļ par pieslēgšanos centrāla apkurai Salaspilī arvien vairāk rodas interesi arī privātmāju un jaunus celtot daudz dzīvokļu namu īpašniekiem, kura ēka šobrīd tiek apkurināts ar dabas gāzi. Uldis Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.